Bet Ukrainā šodien ir neatkarības diena. To aizvada klusi, jo valstī turpinās asiņainais karš. Un tieši šodien arī aprit pusotras gads kopš Krievija iebruka Ukrainā. Dienas ziņām tiešraidē pievienojas arī Latvijas televīzijas filmēšanas grupa, kur Ina Strazdiņa un Maksīs Penko. Sveika, Ina, šajā dienā, Ukrainas neatkarības dienā. Kādā noskaņā šodien šī diena tiek aizvadīta? Labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Nu, šovakar šeit Ukrainas galvaspilsētā Kijevā ir ļoti silts, skaists, saulains vakars. Un šis ir tas brīdis, kad cilvēki var mazliet atslābt, saprotot, ka ir neatkarības diena. Tā ir joprojām kara zīmē, joprojām ir bīstami. Bet šeit Maidena laukumā, kur atrodos arī es, uz galvenās ielas ir izvietota Ukraiņu armijas sakautā Krievu kara tehnika. Bruņu transportieri, tanki, kuri tātad ir sakauti kaujās ar Krievijas karaspēku. Un šeit cilvēki var nākt, skatīties, saprast, ka šie briesmoņi, šie dzels ieroči ir slepkavojoši cilvēkus, bet tagad nekustīgi, nespējīgi stāv šeit Kijevas centrā. Un cilvēki kārtējo reizi var pārliecināties, ka Krievijas armija nav neuzvarama. Un, protams, emociju šeit ir daudz, jo šis jau tiešām ir pusotras gads, kopš Ukraina ir šajā briesmīgajā karā, un cilvēkiem izjūtas ir dažādas. Paskatīsimies. No vienas puses ir lepnums par šādu rašistu tehnikas parādi. To vajadzētu izvedāt pa visām Eiropas galvaspilsētām, lai visi redzētu, cik daudz dzels gabalu šie nabaga cilvēki ir izdomājuši. Bet mēs tik un tā to visu esam sakāvuši. Un vienlaikus ir žēl. Es kādreiz domāju, cik labi, ka mūsu Ukraina ir atgūsi neatkarību bez asins izliešanas. Bet izrādās, ka tas viss nav bijis tik vienkārši. Pret mums grieza zobus un galu galā arī iebruka. Tas ir viss, ko jūtu. Asaras nevaru neko pateikt, jo ļoti dalītas jūtas. Sirds jūt, ka šie ir mūsu svētki, mūsu piedzimšana, bet tik daudz mūsu cilvēku mirst austrumos. Mans brālis, manas meitas krustās karo. Esmu laimīga tikai par to, ka šajā brīdī varu būt ar savu bērnu un savā zemē. Man gribas katram karavīram, ko redzu, pieiet klāt un viņu apskaut. Es to arī daru, jo esmu tik ļoti Dievam par viņiem pateicīga, ka viņi ir un ka iztur un mūs aizsargā, lai cik grūti arī nebūtu, lai Dievs viņus svētī un mūs visus. Es ticu, ka viņi šodien sados ienaidniekam tā, ka viņi apjēgs, aizvāksies un dos mums beidzot mieru. Jā, šādi lūk cilvēku viedokļi, emocijas, asaras un vienlaikus arī prieks par to, ka Ukraina var tomēr šo dienu atzīmēt. Un šeit Maidena laukumā mēs satikām arī pārstāvis no Latvijas, Latvijas puišus no Alūksnes, kuri ir šeit Ukrainā, jo darbojas labdarības organizācijā un palīdz Ukrainas bruņotajiem spēkiem. Viņi bija tikko atveduši automašīnas Ukrainas armijai, bijuši frontē, un tagad māju ceļā uz Latviju iebraukuši Kijevā, lai arī kopā ar Ukraiņiem paskatītu šo svētku atmosfēru un pastīsimies, ko mums teica puiši no Latvijas. Tas, kā mēs palīdzam, mēs vācam ziedojumus mašīnām. Tikko mēs atvedām trīs mašīnas. Kopsumā mēs esam 11 mašīnas no Lūksnes cilvēkiem atveduši Ukrainas aizstāviem. Bijām Dnipro, bijām Harkivā, dodam mašīnas tieši rokās karavīriem. Un tagad esam atceļā uz mājām, bet šodien svētku dienu gribējās apskatīties Kijevu svētkos. Nu kā tās sajūtas ir karš, ir bēdīgas, bet ir prieks, kad nu, cilvēki kustās, iziet ielās. Un tā. Nu, bēdīgs prieks. Jā, patiešām bēdīgs prieks, kā sacīja mums
alūksnes puiši, bet šodien tātad svētku noskaņu piesardzīgi, bet šeit Kīvā turpinās un, protams, arī tiek ievērota drošība. Nu, jāteic, ka Ukrainā šodien, protams, arī rēķinās ar to, ka līdz šim ienaidnieks arī sūtīja dažādus signālus, kas tik vien varētu notikt Ukrainas neatkarības dienā, ka šī uzbrukuma varētu būt vēl sīvāki, bet kā Ukraiņi saka, kur nu vēl vairāk kā tas, kas jau ir nodarīts un kādi vien šie uzbrukumi ir bijuši, bet jāteic arī šodien bija gaisa trauksme šeit Kijevā ilgi skanēja un arī policija īpaši ar skaļruņiem izdzināja cilvēkus. Nu, lūdzu iet dzina projām šeit no ieročiem šīs bruņa tehnikas un cilvēki arī gāja pazemē, gāja metro stacijās, bet arī tur esot šis Ukraiņu gars nerīma un cilvēki vienkārši stāvēja un dziedāja Ukrainas himnu. Un, protams, kamēr šeit esam Kijevā, Ukrainas austrum dienvidu frontē turpinās smagas kaujas par Ukrainas brīvību un drošības situācija, protams, arī pilsētā šeit paliek aizvien ļoti trauma Usla, jo priekšā ir nakts un mēs nezinām, ko ienaidnieks ir plānojis šonakt, bet līdz šim pagaidām esot šeit Kijevā ir mierīgs vakars un cerams tās tas arī paliks. Ilze.